Vakar, 9. maijā, daudzas Eiropas valsts atzīmēja Eiropas dienu, svinot mieru un savstarpēju vienotību. Šogad šī diena arī dzene tika izmantota, lai nosodītu Krievijas agresiju pret Ukrainu. Tikmēr Eiropas komisijas prezidenta Ursula von der Leyen vakar vizītē Ukrainas galvaspilsētā Kijevā uzsvēra, ka Ukraina pašlaik cīnās par Eiropas vērtībām un ideāliem. Par notiekošo frontē šorīt uz interviju esam aicinājuši Nacionālo bruņoto spēku zemesardzes komandu kapteini Normundu Adamoviču. Labrīt. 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 Vakar 9. maijā, ja palūkojamies, kā šī diena pagājusi ir Ukrainā un Krievijā, tad redzam, ka raķešu uzbrukumi, arī sprādzieni un gaisa trauksmes visā Ukrainā, vairākās vietās Ukrainā un pašā Krievijā Putina uzruna tāda pieticīga militārā tehnikas parāda, lai neteikt vairāk vienu tanku redzējām arī krietni mazāk karavīri kā cits gads. Kā jums vakardienas notikumu vērtējam tā plašāk? Nu, ņemot vērā, ka 9. maijs Krievijam ir sakrāls datums, tātad uzbrukumi ar raķetēm, raķešu apsaudu Kijevai, tas bija tāds parādīt spēka demonstrācija no Krievijas puses. Par laimi, 23 raķetes no 25 tika notrieks. Runājot par vakardienas parādi 9. maiju, tas pirmais iespējas noskatoties viens tanks un tik mazas tehnikas, visnabadzīgākā parāde no tā laika, kopš prezidents Putins ir pie varas. Bet tas, manā skatījumā, tāds maldīgs priekšstats par to, kad viss ir tik slikti, ka tehnikas vairs nav un nav ko rādīt. Manā skatījumā ir divi iemesli, kāpēc bija tik maz tehnikas. Pirmais iemesls ir tas, lai Ukrainai veidot to maldīgu priekšstatu par to, ka viss tik slikti, ka nekā nav. Otrs no iemesliem varētu būt jau negācijas bija arī Krievu propagandistu vidū, kad tehnikas ir tik daudz un ka parādēs tiek rādīts, bet frontē netiek viņa sūtīta tā tehnika. Un tas viens no iemesliem, lai varbūt iespējams neuzkarsētu to situāciju Krievijas iekšienē. Vēl, ja paskatoties uz to parādi, kas tika demonstrēts, tika likts uzsvars uz kodolspēkiem, mēs redzējām, kad starpkontinentālās raķetes tika demonstrēts. Un tā tehnika, kas pārvietojās sarkanajā laukumā, viņa bija maz, bet tā bija jaunākā tehnika. Un skaits viņas ir limitēts, un frontē viņa pat nav redzēta. Dažas no tām vienībām pat nav redzētas frontē. Jā, interesants fakts arī, ka tādā vēlēties nemirstīgo maršu šogad nenotika. Un, kā norāda eksperti, bijušas bažas, ka ļoti daudz cilvēku tajā varētu doties, nesot portretus, kuros redzam cilvēki, kas ir gājuši tagad karā Ukrainā bojā. Un tas gan ir bijis kas tāds, ko Putins un viņa režīms noteikti negribētu. Jo skaidrs, ka bojā gājušo ir ļoti daudz. Jā, arī Krievijas sabiedrībā eksperti, kas runā par Krieviju, viens no tiem iemesliem ir, kāpēc tika atceltas nemirstīgo maršu, ir tas, kad tie portreti, jau kritušie Krievu karavīri, kas krituši Ukrainā, un otrs no iemesliem ir, kad Krievijas sabiedrība varētu būt tik tālu uzkarsēta, kad iespējams arī varētu sākties kaut kādu iekšēju nemieri, un Krievijas drošības spēki netiktu galā ar šo neapmierinātību. Tas varētu būt otrs no iemesliem, kāpēc šis nemirstīgo maršs tika atcelts. Runājot par pašreizējiem notikumiem frontē Ukrainā, kur ir tās sīvākās kaujas? Kurā fāzē šis karš ir iegājis? Skaidrs, ka daudz šobrīd gaida un runā arī par šo pretuzbrukumu iespējamo Ukrainas. Kādā situācija šobrīd ir? Raksturojot fronti kopumā, ja mēs paskatāmies kopš Ukrainas panākumiem pagājušajā gadā Hersonā, būtiski nekas frontē nav mainījies. Stratēģiskā iniciatīva dotajā brīdī nepieder nevienam. Viņa iepriekš piederēja Ukrainai. Krievija ar šo Bahmutas ofensīvu mēģināja pārņemt to iniciatīvu, bet viņiem nekādīgi tas nesanāca. Un patreizajā brīdī es pat teiktu, ka pārsvars ir Ukrainas pusē, jo visi runā par šo pretuzbrukumu. Paskatoties atklātojas informācijas avotos, arī Krievu karavīri satraukušies, viņiem tās lapiņas tiek izdalītas, kā viņiem uzvesties pretuzbrukuma laikā, ko darīt. Un tas rada zināmu spriedzi Krievijas karavīros par šo. Un tas dod priekšrocības Ukrainai. Ja dotajā brīdī frontē vislielākais smaguma punkts ir Bahmutas virziens un Avģīvkas virziens. Tur vislielākās, vissīvākās kaujas Ukraina. Dotajā brīdī karo no aizsardzības ar mērķi maksimāli novaināt okupācijas karaspēka dzīvo spēku.
Par Bahmutu runājot, pēdējā laikā ļoti daudz un bieži ziņu virsrakstos ir Krievijas algotņu vienības Wagner dibinātāja Prigožina vārds un viņa vēstījumi. Vispirms viņš teica, ka Wagner dosies prom no Bahmutas, ja vajadzīgie ieroči netiks piegādāti, pēc tam tomēr atsauca šos te paziņojumus. Bet tagad viņš sociālajos tīklos stāstīja, ka Krievijas armijas vienības esot vienkārši gļēvi mukušas. Viņa vīri gājuši bojā, viņš vakar rādītajā video minēja 500 cilvēki gājuši bojā, tikai tāpēc, ka regulārās armijas vienības esot vienkārši aizmukušas. Cik lielā mērā mēs varam ticēt šiem vēstījumiem, ko Prigožins izplata sociālajos tīklos? Komentējot šo situāciju, es gribētu teikt, ka 9. maija sakrāls datums. Visticamāk, tas mērķis bija uz 9. maiju Bahmutu pasniegt kā kaut kādu uzvaru. Tas nav izdevies, un izejot no tā, tiek meklēts vainīgais. Un lai Prigožins no sava grupējuma novelt to vainu, tiek meklēts vainīga. Vainīgo viņš atradas Krievijas karaspēka sejā, un tāpēc tiek paziņots, kad ir pamests pozīcijas, trūks munīcijas un tā tālāk. Bet ja mēs paskatāmies reālā situācijā, tad munīcijas trūkums nav novērots, jo artilērijas apšaudes Bahmutas virzienā ir tieši palielinājušās. Un tas pats Wagner grupējums ir pārmetis savus kaujiniekus no pilsētas dienvidu rajoniem uz vairāk centru. Un tas varētu liecināt, ka tur tā kauju intensitāte varētu tuvākajās dienās vēl augt. Starp citu, runājot par to pašu Prigožinu, arī iepriekš tālāk atpakaļ skatoties, viņš ir ļoti kritiski izteicies gan par aizsardzības ministru Šoigu, arī par regulārās armijas komandieriem. Viņš tur ar lamu vārdiem arī nav skopojies. Vai tur tādas ietekmes sfēra dalīšanas, savas ziņas troņu spēles ir vērojamas, vai tas būtu tulkojums kā citādāk jūsuprāt? Es teiktu, karā, informatīvais karš, abas puses pielieto šo informatīvo karu, un līdz ar to Prigožins visticamāk mēģina pasniegt to, kad Krievijas karaspēkam visi tik slikti, un pirms šī uzbrukuma mēģina maldus. Kā novērst uzmanību. Novērst uzmanību, maldināt ukraiņu spēkus, ka visi ir tik slikti. Un ar to pat mēģina provocēt ukraiņus, kad jūs nāksiet uzbrukumā, jo viņi nevar sagaidīt. Vēl runājot par šo iespējamo un gaidāmo Ukrainas pret uzbrukumu, tur dažādu amatpersonu teiktais Ukrainas ir, piemēram, Oleksijs Reznikovs, aizsardzības ministrs, saka, gatavošanās pret uzbrukumu operācija ir iegājis finišu taisnē skaits, ka saņems ļoti liels tehnisks vienības no Eiropas, no rietumiem, ko šobrīd arī mācās karavīri Ukrainā. Tāpat laikā tiek teikt, ka pret uzbrukums faktiski ir sācies, tā klusi palēnām tiek vainēt pretinieki resursi, bet arī tā frāze, lai pārāk nesaceras tomēr, un par ko varētu būt Ukraiņiem tās lielākās bažas pret uzbrukuma kontekstā? Es jums teiktu, ka pret uzbrukuma sagatavošanās fāze jau sākušies seni. Ja mēs paskatāmies atklātos informācijas avotos, tiek Ukraiņi mērķiecīgi iznīcina augstas prioritātes mērķi. Ja mēs paskatāmies, nesen bija naftas bāze iznīcināta, viņi tā kā iznīcina pretinieka loģistiku un tā baža varētu būt par to, kad pretuzbrukums varētu neizdoties. Bet šeit es gribētu vērst uzmanību uz to, kad nebūs tā, ka mēs vienu rītu pamodīsimies un ziņās teiks, ir sācies Ukraiņu pretuzbrukums. Viņš jau visticamāk jau notiek un palēnām vienkārši tā intensitāte augs. Intensitāte augs un līdz ar to maldīgi būtu uzskatīt, ka tas uzbrukums sāksies līdzīgi, ka tas, kā tas tiek parādīts filmās. Skaidrs, ka nekas nenotiek kā filmās, bet starp citajā Ukrainas puse daudzkārt ir paudus to, ka ļoti svarīgi tai būtu iegūt mūsdienīgus iznīcinātājus, kā piemēram F-16. ASV nekādi nereaģē pozitīvā veidā uz šo un nesola iznīcinātājus Ukraiņiem. Bet cik svarīgi šādā pretuzbrukumā ir, lai būtu tā aviācija un mūsdienīga aviācija? Vai tas var nospēlēt izšķirošo lomu vai arī bez tā? Tomēr panākumi ir iespējami. Jo dotajā brīdī, ja mēs paskatāmies
pārākums gaisā nav nevienai no karojošām pusēm. Kopš tā brīža, kad Ukrainai piegādāt moderni pretgaisa aizsardzības ieroči, Krievu lidmašīnas veic uzbrukumus no Krievijas teritorijas. Un pārākumu nav nevienam, līdz ar to šī jomā es varētu teikt, kad ir vienādība zīme. Krievijas spēki, Ukrainas spēki. Ņemot vērā tās bruņtehnikas piegādes, kas ir Ukrainai, tad, ja paskatoties uz sauzemes komponentu, tur Ukraiņi varētu būt pārāk par Krievijas spēkiem, jo artilērija, tanki, kājnieki, kaujas mašīnas, viss ir par labu Ukrainas pusē. Nu, ko mēs, protams, sakosim līdz noteikošiem frontē Ukrainā un sakosim līdz arī šim nu, tam pretuzbrukumam, kas tomēr, kā jūs sakat, jau faktiski ir sagatavošanās fāze ilgu laiku atpakaļ bijusi un arī palēnām noteikti, kā sakosim līdz. Un paldies arī par tādu plašāku analīzi šajā rītā pie mums. Paldies, Lielis. Paldies. Normunds Adamovičs, Nacionālā bruņoto spēka zemesardzes komandu kapteinis šorīt pie mums.